Sveicināti, cienījamie skatītāji! 7. aprīlī notika Saeimas mandāta ētikas un iesniegumu komisijas sēde, kurā tika apspriesta petīcija par lūšu mediju aizliegumu Latvijā un sekas, ko šāds lēmums varētu izraisīt. Jautājuma apspriedē piedalījās arī Latvijas Mednieku Savienības prezidents Jānis Baumans. Sveicināti, Jāni! Labdien! Kā jūs vērtējat Saeimas mandāta ētikas un iesniegumu komisijas sēdē runāto? Runātāji uzaicinātie un līdz ar to arī viņu teiktais bija ļoti dažāds. Es gribētu teikt, ka bija pilns spektrs no pilnīga lūšu medību nolieguma līdz, teiksim, tādam normālam, objektīvam, neitrālam viedoklim par to, ka lūšas Latvijā var medīt, iespējams, ka ir kaut kas jāpamaina sistēmā, ir jāuzlabo monitoringa metodes, ir jāpiestrādā vairāk pie šī te pamatojuma. Un nu, līdz tādam, kurš teiksim, teica, ka lūšiem visi kārtībā un šīs ir emocijas un nekas vairāk. Tā kā, nu, pilns viedokļu spektrs. Bet cik man saprotams, ka pozitīvu situāciju ar lūšu populāciju novērtē dabas aizsardzības pārvalde un zinātnieku pārstāvi? Jā, tā tas ir. Un, nu, man būtu pārsteigums, ja viņi to nedarītu, jo tas, uz ko atsaucās mednieku pārstāvji, tas nav mūsu viedoklis, bet tas ir tieši zinātnieku viedoklis. Viņš ir balstīts pētījumos, balstīts monitoringa datos, un es gribētu teikt, ka tā arī ir viena no tām būtiskākajām atšķirībām, ka mēs tomēr runājam ar faktiem, ar datiem, savukārt nav šie te lūšu medību pretinieki, viņi, es gribētu teikt, tā spiež uz emocijām, un tas, kas man personīgi nav pieņemami, ka cilvēki, kuriem pašiem nav pilnīgi nekādu datu, viņi iespējams lūšu pēdu nav redzējuši dzīvē un nemācētu viņu atpazīt, ka šie cilvēki pilnīgi mierīgi ar cietu seju var noliekt jebkādus, teiksim, zinātnieku datus, jebkādus valsts mežu dienesta datus, apgalvot, ka tā viss ir falsifikācija, ka tas viss ir izdomājums un mednieku lobijs, pretī neliekot pilnīgi nevienu skaitli, nevienu datu, kas būtu iegūts ar kaut kādām zinātniski pamatotām metodēm, bet vienkārši mēs uzskatām, ka tas viss ir falsifikācija, ka tas viss ir nepatiesība un patiesībā ir savādāk. Tā kā, nu, tas man personīgi tas nav pieņemam, to es arī atļāvos komisijā pateikt, ka es šo te petīciju vai aicināju iniciatīvu pa lūšu medību aizliegumu, es uzskatu, ka viņi sagatavot klasiskā fake news stilā ar sakompilētiem datiem, kas šīs te iniciatīvas autoriem konkrētā brīdī ir izdevīgi, izrauti no konteksta, paņemt kaut kādu skaitļi, bieži vien pat nekādā veidā nesaistīti, tikai lai pierādītu, ka viss ir slikti. Un, nu, kam nav pilnīgi nekā kopēja ar patieso šo te lūšu populācijas stāvokli. Jā, nu, mūsdienās bieži vien cilvēki tiek aicināti iesaistīties kaut kādās aktivitātēs, par kurām viņiem absolūti nav nekādas saprašanas, bet es pieļauju, ka sabiedrības izglītošana varētu mainīt šo situāciju. Un, cik man zināms, tad sēdē ir izskanējis viens no tādām ikoniskām frāzēm, teiksim tā, jā, sugas pašregulēšanās.
Tas arī ir viens no tādiem momentiem, ko cilvēks parastais ar medību saimniecību vai dabas pētīšanu un aizsardzību nesaistīts, varbūt arī nesaprot, ko tas nozīmē. Es gribētu jums kā speciālistam vaicāt, lai jūs izskaidrojat, kā notiek lielo kaķveidīgo plēsēju populācijā pašregulēšanās, kas būtībā ir saistīta ar vidas ietilpību, pārtikas daudzumu, teritorijas iekarošanu un vispārējo. Kā tad lūšu populācija pašregulējās, lai cilvēki saprot, kā tas notiek plēsējiem? Jā, nenoliedzami kaut kādā brīdī tā pašregulācija iestātos, jo pārtikas, teiksim tā, piramīdā, plus, kā lielais plēsējs ir piramīdas augšdaļā, līdz ar to viņi nu, pēc dabas likumiem, pēc bioloģijas likumiem, viņi nevar būt bezgalīgi daudz. Nekad vienalga mēs varam pārtraukt medīšanu, mēs varam viņus mākslīgi mēģināt kaut kur audzēt, pavairot, lai savvaļā. Viņi nekad dabā nebūs tā kā zaķis, tirnas vai zvirbuļi sastopami. Ar to ir jārēķinās un tādēļ arī tiksim, tas, ko Saeimas komisijas sēdē minēja Jānis Ozoliņš par šo te ekonaivismu, kas šajā te iniciatīvā izskan par to, ka tagad, ja mēs pārtrauksim medīt lūšu, tad Latvija ir milzīgs potenciāls kaut kādā ekoturismā, fototurismā un vēl kaut kam. Nu, lūdzu, mums ir plakus Lietuva, kurā, kā mēs zinām, 40 gadus vai vairāk lūšu nemedī. Kādēļ Lietuvā nav attīstījies lūšu ekoturisms? Kādēļ tad šo lūšu nav? Tādēļ, ka tur dabā nav kaut kādi atbilstoši apstākļi viņiem. Lūsts ir tomēr pamatā meža dzīvnieks, viņam vajag meža masīvs, tieši tāpat kā Alnis, tāpat kā Mednis, kā baltais zaķis, viņam vajag to meža masīvu. Lietuvā viņi ir daudz mazāk nekā Latvijā, un tādēļ Lietuvā, neskatoties uz to, ka lūši netiek jau gadu desmitiem medīti, viņi ir tik, cik viņi ir, nevis tāpēc, ka viņiem nebūtu ko ēst, bet viņiem nav piemērot šo te biotopu. Un arī Latvijā līdzīgi, ja mēs pārtrauksim kaut kādā brīdī medīt, tās piemērotās vietas ir tik, cik viņas ir. Es gribētu teikt, ka viņas faktiski visas jau šobrīd ir aizņemtas. Jā, droši vien kaut kādas dažus gadus lūšu skaits pieaugs, un tad notiks vai nu viņi kaut kādā tai brīdī, kad, teiksim, kaut kas notiks ar stirnu populāciju, ja uznāks viena barga ziema, un samazināsies stirnu populāciju, tad Latvijā notiks tas, kas notika Igaunijā 10 gadu atpakaļ, ka lūšu populācija norēģēja un samazinājās ļoti ievērojami un nav spējusi atkopties līdz šim brīdim, vismaz Igauņu pētnieki tā apgalvo. Mēs medijot lūšu, turot šo te lūšu populāciju kaut kādās robežās, mums izdevās tajā brīdī, kad arī Latvijā 10 gadu atpakaļ stirnu skaits ievērojami samazinājās, lūšu skaits mums faktiski tajā brīdī nesamazinājās. Viņš palika tāds, kā viņš ir, jo barības bāze bija pietiekama. Tātad viens moments ir barības bāze, vai nu viņi pāreksploatēs savu barības bāzi, viņiem nebūs ko ēst un tad būs mazāki pieaugumi. Vai pieauguma nebūs vispār, tas ir viens no pašregulācijas mehānismiem un lūšu skaits saruks. Otrs ir sugas iekšējā konkurence, jo lūsas ir teritoriāls dzīvnieks, viņi nedzīvo baros un viņi savu teritoriju aizstāv un cīnās pa viņu diezgan nežēlīgi. Lūšu te viņam konkurenti nav vajadzīgi un viņš, teiksim, atrodot midzeni, viņš var svešu kaķēnus arī nokost vienkārši kā konkurents. Tad nāk starpsugu konkurents, jo Latvijā ir pietiekami daudz vilki un vilki un lūši ir vistiešākie konkurenti un šajā cīņā lūsas neapšaubāmi zaudēs. Ne jau tā, ka teiksim, vilki noķers un nokodīs kaut kādas pieaugušas vesels lūšas, bet šos te jaunos kaķēnus,
izmantot midzenī, vilki bez mazākās šaubīšanās viņus nokož. Nevis tāpēc, ka viņiem nebūtu ko ēst, bet tāpēc, ka tas ir potenciālais konkurents. Nu, un es nemaz nerunāju par slimībām, par kaut kādām, teiksim, ceļu satiksmes negadījumiem, kur arī, nu, labi, viņi nebūs tik daudz, bet daļa lūši ies bojā šādā te veidā. Nu, par to arī es nezinu, var... Jā, un es atvainojos par to arī liecina šis pēdējais gadījums mežvairoga lūsas, ja, kurš tika notriekts uz ceļu pēc ārstu vērtējumu un guva ļoti smagus lūzumus un bija spiesti nākt pie cilvēkiem meklēt pārtiku, ja, ēst mājas, pagalmas, suņas. Un kā mežvairogu patvērsmes vadītājiem norādīja, šis nav vienīgais gadījums. Viņiem ir bijuši divi lūši un arī citās patvērsmēs ir bijuši lūši, kas ir cietuši autosatiksmes negadījumos un cik ir tādi gadījumi, par kuriem mēs arī neko neuzzinām. Ja. Kur varbūt arī autovadītājs pat neievēro, viņš ir kaut ko notriecis un viņš arī brauc tālāk, teiksim, nu kaut kādu iemeslu vadīts. Bet būtībā ir tā, ja populācija ir pārāk blīva, tad nebūs nekāda kaut kāda mistiskā pašregulācija, bet lūši slimos, lūši varbūt konkurē savā starpā un vājākie, jaunākie, slimākie ies bojā un lūši ies bojā zem autoriteņiem. Tad vai tiešām nu, var piekrist, ka būtu pamats lūšu medības aizliegt Latvijā? Ja populācija ir aktīvā un aizliegums varētu tikai apdraudēt tās pastāvēšanu. Jā. Par šo te nākšanu pie cilvēkiem vai parādīšanos apdzīvotās vietās, faktiski te pēdējā laikā ir divi gadījumi, vienlaikus ar to mežvairogu lūsi bija, kas bija Jaunjelgavā ienācis, bija arī gadījums, kad lūsis ienāca spraulienā un vairākas dienas tur gar kūtiņām ložņāja un bija piefiksēts un zvanīts medniekiem un mežu dienestam un prasīts, ko darīt. Bija marta beigās bija aizputē gadījums, kur ragu meklētāji bija atraduši lūsi, kas bija ielīdz eglītēs nemuk no cilvēkiem un trīs dienas tur pavadīja, tur vairākas kompānijas bija braukuši, skatījās pat sapilmējuši, arī viss spriežot pēc tā, ka viņam bija nu, atslēgts pakaļkājs, visticamākais, ka kaut kur sista mašīnu viņš bija, bet pēc tam viņš kaut kur nu, vai nu atjēdzās un aizgāja vai kaut kādu citu iemeslu dēļ viņš pazuda, pēc tam viņi meklēja vairāk neatrada. Tā kā jā, tā mirstība būs, mežu dienestam katru gadu dati pa manuprāt, vismaz vienu vai dažiem lūšiem, kas tiek notriekti uz ceļa. Tā kā, jā, būs, nu, ja nebūs, ar tas, ko mēs daram ar medībām, mēs faktiski to populāciju palīdzam uzturēt vienā līmenī, un tas līmenis šobrīd ir augsts, viņš tiešām ir populācijas stāvoklis, ir labāks, kā iestājoties Eiropas Savienībā, lūšu Latvijā ir daudz. Ja mēs pārtrauksim medīt, jā, kādu brīdi viņu skaits pieaugs, bet tad visticamākais, ka sekos diezgan krass kritums, un es pieļauju, ka pēc tam ilgstošu periodu, vien 5 vai 10 gadi, Latvijā lūšu būs ļoti maz, un tad pamazām varbūt viņi atkal sāks atkopties. Tad kas ir labāk, vai mēs izmantojam medības kā daļu no šīs te kompensējošās mirstības, kura jebkurā gadījumā populācijā būtu un uzturam populāciju stabilā vienmērīgā līmenī, jeb nu, ļaujam, tā teikt, dabai pašai regulēt. Lūšu gadījumā nu, draudi sabiedrībai vai draudi lopkopībai tiešām varbūt, ka nav nekādi lielie, bet drauds ir pašai lūšu populācijai, jā, jo pie tā brīdī, kad sāksies pārapdzīvotība, populācija norēģēs, būs strauši kritums un ilgu laiku Latvijā lūšu būs krietni mazāk. Tāpēc mans viedoklis ir tas, ka šīs te medības kā instruments, populācijas regulēšanas instruments, kas faktiski aizstāja šo te dabisko mirstību vai ir kā kompensējošā mirstība, viņš ir jāturpina un viņš populācijai nenodar pilnīgi neko sliktu. Jā, vēl es gribēju piebilst, ka lūšu medībām ir viens ļoti būtisks pienesums, pateicoties medību saimniecības attīstības fonda finansējumam un mednieku piegādātajiem praktiski 100% par visiem nomedītajiem lūšiem ģenētiskajiem paraugiem, nevis tikai audu paraugiem,
tiek veikts plašs pētījums Latvijā jau daudzus gadus, un mūsu zinātniekiem ir skaidrs priekšstats par dzimstības sekmēm, par barošanās ieradumiem, par lūšu migrāciju, par lūšu ģenētisko fondu, cik tas ir daudzveidīgs un veselīgs. Un, ja medības tiks aizliegtas, tad šis pētījums arī beigsies, lai gan tas tiek vērtēts kā unikāls ne tikai Eiropas, bet arī pasaules līmenī. Proti ar šo petīciju, ar šo aizliegumu, ar šīm izmaiņām mēs varam nograut daudzu gadu darbu un palikt bez šiem datiem. Jā, jā tas ir tiesa, bet vienlaikus es varu piekrist arī no tiem oponentiem, kas saka, ka nevar viss pētījums balstīt tikai uz nomedītajiem dzīvniekiem, ka tas nu, neatbilst mūsdienu prasībām, ka ir jāpilnveido arī gan šīs te neinvazīvās metodas, gan citas pētījuma metodas pētot dzīvos dzīvniekus, nevis tikai nomedītos. Tam es varu pilnībā piekrist, bet jā, tas, ka ir dati, kurus mēs varam iegūt faktiski nu, gandrīz tikai no šiem te nomedītajiem dzīvniekiem, un tie ir devuši ļoti nopietnu un kvalitatīvu un vērtīgu informāciju, to nevar noliekt. Tādēļ mans viedoklis ir jākārt, ka mums ir jādomā pa monitoringu un pētījumu metožu pilnveidošanu, dažādošanu, tā pašā laikā pilnībā pārtraukt lūšu medīšanu, tas būtu tad tiešām zaudējums arī zinātnē. Super. Es vēl uzdošu vēl vienu jautājumu, varbūt, ka mēs to pēdējo pieliksim, vai ne? Kā jums šķiet, kāds būtu optimālais risinājums šobrīd esošajā situācijā? Es domāju, ka ir tiešām jārunā un nu, jārod risinājums, kādā veidā pilnveidot šīs te monitoringu un pētījumu metodas, lai nebūtu tā, ka vienīgā nauda pētījumiem nāk faktiski no Medību saimniecības attīstības fonda, jo tai brīdī tad var pārmest kaut kādu ieinteresētību, ka zinātnieki ir nopirkti un tā tālāk. Lūdzu, meklējam finansējumu, vai nu tas ir vidus aizsardzības fondā, vai kur pilnveidojam šīs te neinvazīvās metodas, attīstam viņas. Mednieki un valsts mežu dienas no savas puses ļoti daudz ir izdarījuši jau pēdējos gados, fiksējot šos te lūšu klātbūtnes pierādījumus dabā, fotografējot, iesūtot, apkopojot, bez mednieku iesaistes, es gribētu teikt, ka tas absolūti nebūtu bijis iespējams. Meža dienas viens pats to nekādā gadījumā nespētu paveikt. Un nu, no tiem 11 tūkstošiem, kas ir parakstījuši petīciju, es būtu priecīgs, ja 1% no šiem te 11 tūkstošiem iesūtītu kaut jau minimālos kaut kādus datus par lūšu populāciju Latvijā. Tas jau būtu milzīgs sasniegums, bet nu, es gribētu teikt, ka tas būtu absolūti naivi cerēt, ka tas tā notiks. Tā kā tai brīdī, kad lūsis, ja lūsis nebūs medījamā suga, pilnīgi noteikti šī informācija, dati pa lūšu populāciju būs mazāk. Mums ir jādomā, jāstrādā, varbūt jāvairāk pie šī te pamatojuma, kādēļ mēs medījam. Viņš ir rūpīgāk jāizvērtē, rūpīgāk jāapraksta, jo varbūt, ka mēs viņu zinām, bet mēs neesam viņu pietiekam uzlikuši uz papīra. Iespējams, ka ir jāievieš kaut kādi stingrāki kritēriji, kurā vietā lūšu drīkst medīt, respektīvi limits ir atbilstoši šiem te pašiem klātbūtnes pierādījumiem un citai informācijai pa lūšiem.
Ja nav iesūtīta informācija par to, ka gadiem ilgi, ka lūša šajā vietā ir sastopama, nu tad kāds limits un kāda medīšana tajā vietā. Un tas ir arī papildus stimuls medniekiem iet dabā, fiksēt šīs te pēdas, jo es kaut arī mums pagājušās sezonas rezultāti ir nu, par kārtu labāki, kā tas bija 2 gadus atpakaļ, jo tā ziema bija vienkārši bez sniega faktiski visa ziema, un līdz ar to šos te lūšu pierādījumus fiksēt ir grūti vai tuvu neiespējami. Un pagājušā sezonā, ja nemaldos, lūšu pazīmes tika fiksētas 51% no šiem te 10x10 km², tā kā pusē no Latvijas teritorijas. Vilkiem tās bija, man liekas, ka 2/3 no Latvijas teritorijas, bet nu, es esmu gandrīz pilnīgi pārliecināts, ka rūpīgāk piestrādājot šis te pārklājums būtu vēl lielāks. Tā kā, jā, iespējams, ka tas ir viens no veidiem, kā arī stimulēt medniekus, vairāk kaut ko darīt. Nav pierādījumu pa lūšu klātbūt, nav arī limits, un tad mēs tiešām varam labāk nopamatot, kādēļ tiek medīts konkrētā vietā, nevis vienkārši kvota pa valsti ar atsevišķām, teiksim, izdalītām teritorijām, kurās lūšu nevar medīt. Tā kā tas, manuprāt, tas būtu tas virziens, kurā būtu jāiet. Es domāju, ka ir iespējams un vajag uzlabot sadarbību ar dabas aizsardzības pārvaldi, kur tomēr ir atbildīgā institūcija par īpaši aizsargājumām sugām, un lūsas tāda ir. Pa to diskusija neiet, tā kā mums ir jānāk kopā, jārunā, ko mēs šajā situācijā varam uzlabot, varam pilnveidot. Mednieki paši faktiski rosināja vai piekrita, nebija nekādu iebildumu sezonas saīsinājumam, ka ja agrāk sākās no 1. decembra, tad tagad sākās no 1. janvāra, un mednieki to ir akceptējuši, un es domāju, ka neiet diskusija par to, ka varētu atkal sākt no decembra medīt, tad mēs jau medību sezonu esam saīsinājuši pa 25%, limits šobrīd ir samazinās faktiski pa 50%, salīdzinot ar to, kas bija 2 gadus atpakaļ. Nu, manuprāt, šāds te apjoms, tie 70-80 lūši, ko ir atļauts nomedīt un saīsinātā medību sezona, nu, dod absolūtas garantijas, ka lūšu populācijai sliktums nekādā veidā no tā neradīsies. Mēs turpinām ievākt vērtīgus zinātniskos datus, mēs turpinām ievākt šos te datus par mednieku, jo projām iesaistās datu ievākšanā pa lūšu populācijas stāvokli, pa viņu klātbūtni, jo ja lūsis nebūs medījams, nu tas nenotiks. Ir, teiksim, kaut kāda interese atsevišķi cilvēki iesaistās sūtot informāciju pa lāčiem, jo nu, tas ir interesantāk, lācis ir pamanāmāks, lācis nodara arī postījums, bet lūšu gadījumā es paredzu, ka tajā gadījumā, ja lūsis nebūs medījams, rezultāts būs tāds, kā viņš šobrīd ir ar medņiem. Kamēr mednis bija medījamā suga, no ornitologa puses bija milzīga interese, bija pētījumi, tā bija atslēgas suga, bija dažādas darbības, pamatā vērsts uz to, lai panāktu, ka mednis netiek medīts vairāk. Tai brīdī, kad medni pavasarī vairs medīt nevarēja un faktiski rudenī nav iespējams, jo nav metodika, kā noteikt limitu. Tai brīdī, ja kāda ornitologa interese par medni kā par sugu ir pazudusi, nenotiek nekas, pat sugas aizsardzības plānu, pa kuru izstrāde tika samaksāts. Viņš tā arī 10 gadu atpakaļ viņu tur muļāja kaut kādas 2 gadus pagarināja,
Viņš līdz šai dienai nav jaunais sugas aizsardzības plāns apstiprināts, tā kā ir kaut kāds plāns, kas bija 20 gadi vai cik gadi atpakaļ apstiprināts. Viss mednis vairāk neinteresē nevienam, izņemot, teiksim, Latvijas valsts mežus, kuri veic monitoringu, kur sargā šos riestus kā sava iniciatīva. No šo te visu lielo bļāvēju, lielo aizstāvju puses, jebkāda interese ir pazudusi. Es paredzu, ka lūšu gadījumā notiktu līdzīgi. Tai brīdī, ja lūsas nebūtu vairs medījumā suga, nebūtu naudas ne pētījumiem, nekādam interesē, cik tad viņi patiesībā ir. Kaut kā jau Eiropai atskaitītos, bet galvenais mērķis būtu sasniegts no medījumo saraksta izsvītots, kas notiek ar pašu lūsi, būtu pilnīgi vienalga. Tiem cilvēkiem, kas šobrīd ar putām uz lūpām, cīnās par to, lai viņus nemedītu. Cerēsim, ka medības netiks aizliegts un mēs varēsim turpināt apsaimniekot populāciju un ievākt datus, kas noderēs noteikti ne tikai Latvijai, bet arī ārzemju zinātniekiem. Un veselais saprāts uzvarēs. Labi, paldies. Nu, es ļoti ceru, jā. Jā, liels labi. Paldies, Jāni. Atgādināšu, ka pie mums šodien viesājās Latvijas Mednieku Savienības prezidents Jānis Baumanis. Paldies. Paldies, viss labi.